Tu atrodies Kerbedza kabinetā, telpā, kas atdzīvina poļu aristokrāta un izcila inženiera darba vidi 20. gadsimta sākumā. Lai gan nav saglabājušās ziņas par to, kā kabinets izskatījās pirms Pirmā pasaules kara, šī ekspozīcija veidota balstoties Kerbedzu dzimtes biogrāfijās un Lūznavas mūžas vēsturē, kā arī laikmeta garā, jūgenstila un eklektisma estētikā. Lūznavas muižas, tajā laikā zināmas kā Dlužņevas muižas un arī kā sarkanās kungu mājas būvniecība, bija aizsākusies 1905. gadā, un aptuveni pēc 7 gadiem ēka ieguva savu pašreizējo romantiskā jūgenstila veidolu, un to piepildīja inženieries un mākslas gars. Kabineta centrā ir muižkunga Kerbedza rakstāmgalds un masīvkoka krēsls ar Kerbedzu dzimtes ģērboņiem. Uz galda redzama tintnīca, petrolējas lampas, 19. gadsimta beiga un 20. gadsimta sākuma kartes, sievas Eugēnijas Kerbedzas fotogrāfija, jūgenstila rāmī un atvērts piezīmju blociņš, iesāktu domu un darba sajūta. Pie sienas aiz rakstāmgalda stāv vitrīna ar priekšmetiem, kas atspoguļo Kerbedza plašo interešu loku un ceļojumus. Tur atrodas smalkas Ķīnas un Japānas porcelāna figūras, franču kamīna pulkstenis un medaļa, kas tapusi par godu tiltam pār Ņevas upi Sanktpēterburgā, vienam no Kerbedza lielākajiem inženierdarbiem. Atpūtas zonā pa labi redzams tējas galdiņš ar karafi, glāzēm un fotoalbumu. Un turpat uz krēsla blakus saimnieks aizmirsis spieķi un mednieka cepuri. Lai arī nav zināms, vai Staņislavs Kerbedz aizrāvies ar medībām, trofejas ir neatņemama 20. gadsimta interjeru sastāvdaļa. Tādēļ redzam arī jūras ērgļa izbāzeni pie kamīna. Grāmatplauktā pa labi pie loga rindojas 19. un 20. gadsimta enciklopēdijas, arhitektūras un etnogrāfijas, reliģijas un pat muižnieku kulināries sējumi, kā arī dēļliteratūra, Šekspīra soneti un Bairona dzeja. Tajos atklājas muižkunga intelektuālā pasaule, kur zinātne un māksla bija vienas dzīves divas puses. Pie sienas aiz rakstāmgalda redzams Staņislava Kerbedza portrets, ko 1882. gadā gleznojas Igauņu nacionālās atmodas pārstāvis Johans Keilers. Zem portreta izvietota fototipija ar skatu uz Varšavu, kur centrā Kerbedza projektētais tilts, kā arī tonēta litogrāfija ar viņa attēlu. Kabineta istabas kreisajā pusē atrodas sekreters, kas tika izmantots vēstuļu lasīšanai un rakstīšanai. Šeit redzami rakstām piederumi, vēstuļu nazis un vairākas vēstules, bet Kerbedzu ģimenei rezidences bija arī Sanktpēterburgā, Varšavā un Romā. Par Itālijas lomu Kerbedzu dzīvē atgādina gan iepriekšējo gadsimtu itāļu gleznotāju gleznas, gan Apolona galva uz klasiskā ordera postamenta pa kreisi stūrī pie loga. Savukārt ieejas kreisajā pusē, aizmuguras nišā, apskatāms Eugēnijas Kerbedzas Lūznavas muižas mantinieces portrets, ko ap 1909. gadu Lūznavā gleznojas poļu mākslinieks Kazimirs Stabrovskis, un kas atklāja muižas saimnieces inteliģenci un viņas kluso, bet noteikto klātbūtni mākslas un sabiedrības dzīvē. Eugēnija Kerbedza mīlēja mākslu, un viņas paziņu un draugu lokā bija daudzi ievērojami mākslinieki. Eugēnija ap 1904. gadu atvēra mākslinieku rezidenci savā Riebiņu muižā, kur šajā gadā pēc muižkundzes aicinājuma strādāja daudzi pazīstami mākslinieki. Starp tiem Staņislavs Maslovskis, Jans Zigmunds Matejevs, Marians Ščebinskis, arī zināmais lietuvietis Mikolajus Konstantīns Čurļonis un Kazimirs un Jūlija Stabrovski, kuriem bija sava darbnīca Lūznavas muižā. Pie sienām kabinetā redzamas gleznas un reprodukcijas no Polijas Nacionālā muzeja krājumiem. Portreti, ainavas un jūgenstila kompozīcijas. Tostarp arī pie labās sienas augšā Kazimira Stabrovska Lūznavā gleznotā rudens flora ar sēnēm. Bet priekštelpas zonā atrodas relikviju skapis ar Kerbedzu ģimenes dāvinātajiem liturģiskajiem priekšmetiem Viļānu baznīcai. Sudraba krustu, biķeri un ciboriju, kas atgādina par dzimtes ciešo saikni ar katoļticību. Savukārt virs ieejas durvīm redzams Kerbedzu ģērbonis Slepavron, kas ir viens no senākajiem un pazīstamākajiem poļu heraldikas simboliem. Kerbedza kabinets nav tikai interjera rekonstrukcija, tā ir sajūtu telpa. Te satiekas Eiropas aristokrātijas elegance, jūgenstila smalkums un cilvēka, kurš apvienoja inženiera prātu ar mākslas izjūtu, gars. Bet ar
Kerbedzu inženiertehniskajiem izgudrojumiem, aicinām iepazīties Muižas pagrabstāva interaktīvajā ekspozīcijā, sekojot Kerbedza inženiertehniskajiem izgudrojumiem.